Re, viss ēters ir te! Jo tuvāk pulksteni pusdeviņiem jūtāts muzikālāks noskaņojums arī, protams, rīta panorāmā. Un Zaķisalas pirmā stāvā vestibilā arī mūziķu grupa jau ir sapulcējusies. Sigurd, vārds tev! Jā, labrīt, skatītāji, vēlreiz tiešām ir laiks mūzikai, un starp citu pagājušajā piekdienā svētki bija mūziķim Patrikam Petersonam, klajā nākusi jauna dziesma un arī tās videoklips. Un kopā ar Patriku šorīt pie mums rīta panorāmā ir arī tātad Matīs Žilinskis pie klavierēm un Kaspars Ansons pie akustiskās ģitāras. Labrīt, kungi! Labrīt, labrīt! Nu ko, Patrik, svētki piekdien, bet svētkus laikam jau var svinēt tomēr tā, nu, pieklusināti gan laikam šajā laikā, bet jebkurā dienā. Par ko parūt pašam ir lielākais gandarījums jaunās dziesmas kontekstā? Nu, noteikti jāteic, ka šis arī uzņemtais videoklips ir, manuprāt, ļoti kvalitatīvi paveikts darbs, ko es arī jau ilgu laiku gribēju izdarīt, uztaisīt tādu. Mūzikas video vienai no savām pašu kompozīcijām, un šis noteikti arī ir liels gandarījums. Jā, to šobrīd šo jauno videoklipu skatītāji var redzēt fonā mūsu sarunai, bet starp citu es saprotu, ka piepildīts tāds viens no mērķiem, nu šobrīd, kas ir bijis uzrakstīt gan dziesmas vārdus, gan arī mūziku, ja? Nu tādi... Izdevās? Jā, izdevās, bet nu šādas kompozīcijas man gan daudz, un šī ir tāda pirmā, ko es arī parādu pasaulē no saviem darbiem. Bet nu, tuvākajā laikā arī ceru turpināt un neapstāties un turpināt izlaist savas kompozīcijas. Par ko ir dziesma? Kāds ir dziesmas vēstījums? Dziesma ir par sevis atrašanu, par iemīlēšanos un par prieku, ko dod otrs cilvēks. Bet nevis par vienkārši par prieku, bet par to prieku, ka tiešām liekas, ka nevar vairs būt labāk. Laikam tāds personisks stāsts, bet ja runājam par sevis atrašanu mūzikā, vai ir skaidrs tas virziens, tas ceļš, kādā vēlēs darboties? Jā, tas noteikti kļūst arvien skaidrāks, nu, teiksim, arī salīdzinot ar pirmo dziesmu, ko es izlēju, kas bija pirms gada. Šī dziesma noteikti ir daudz tuvāk tam, ko es vēlos darīt mūzikā, un tas, kā es redzu sevi šajā industrijā. Tā iedvesma savoti mūzikā? Nu, to nekad nevar paredzēt, tas ir... Vai nu klausoties citas dziesmas, kas no kurām es iedvesmojos, vai tās ir dzīves situācijas, vai kas, jā. Nu ko, šobrīd laiks mūzikai. Paldies. I can't stop feeling like I'm stuck in time, but traveling at speed of light, both at the same time. You brought me to reality. Without you I am nobody. I gotta tell you that I can't get you out of my head. Think that I fell in love with you. Took me a minute, maybe two, before I knew my love is true. And I can't get you out of my head, and I think I'm already missing you. Feels like we got so much to do. I know what love feels like because of you. It gets hard living someone else's life and telling everyone you're fine. Endlessly dreaming of you. Why are you so far away? Come over, baby, you can stay. And I gotta tell that I can't get you out of my head, 'cause I think that I fell in love with you. Took me a minute, maybe two, before I knew my love is true. And I can't get you out of my head, and I think I'm already missing you. Feels like we got so much to do. Tell me you feel the way I do. And I can't get you out of my head. Think that I fell in love with you. Took me a minute, maybe two,
before I knew my love is true. And I can't get you out of my head, and I think I'm already missing you. Feels like we got so much to do. I know what love feels like. I know what love feels like. I know what love feels like because of you. Tāda ļoti, ļoti pozitīva rīta panorāmas izskaņa. Paldies par to. Noteikti vēlēšu veiksmēs turpmākajos muzikālajos radošajos procesos, un tad tiksimies kā citu rītu. Liels paldies, ka uzņēmāt. Paldies. Patriks Petersons, Matīs Žilinskis un Kaspars Ansons šorīt pie mums.